Vai kara Ukrainā un gaidāmās ekonomiskās krīzes dēļ Latvijā atgriežas arvien mazāk cilvēku? Arī vecāki teica, nebrauciet, nav tagad droši. Sos ciematu bērnu nākotne ir apdraudēta. Tas vēl viens stāsts RTV ziņās. Īpaši pozīcijā gāze, tad pieaugums mums ir par 500%. Ar pārējām izmaksām šobrīd mēs tiekam galā. Vēl stāstīsim, kā pārdēvēta 9. Maija iela Talsos. Ja doma lēm, es viņai uzticos. Labvakar kanālā RTV ar ziņām 7. Studijā Solvita Stara. Ģeopolitiskā situācija ietekmē iedzīvotāju plānus daudzās valstīs. Daļai latviešu iespējams arī domas par atgriešanos Latvijā. Sākoties karam Ukrainā, kādam šaubas radās, bet pirmajam šokam pārejot, lēmums tomēr pieņemts par labu Latvijai. Un ar divām remigrantēm Vidzemē tikās Elīna Lapiņa. Mēs aizvakar iestādījām indigo, kas ir zilā krāsviela. Tas piedzīvojums ir tikai sācies, tā par savu neseno atgriešanos Latvijā un te iecerētajiem plāniem saka divas vidzemnieces Valmieras novadā. Vecāku zemē jau izveidoti daži lauciņi ar vagām, doma, ka ar visu, kas laukā izaug, nodrošinās sevi un vēl kādam citam var arī ko iedot un pārdot. Mums ir gan tagad ēdamie, gan mēs pat gribētu vairāk specializēties grieztajos ziedos, mēs jums atnesam arī. Un tad mēs arī domājam par augu krāsvielām, kas būtu kaut kas, ko mēs varbūt varētu tā kā pa ziemu vairāk kaut ko padarīt, un sausiem ziediem. Pēc aptuveni 12 gadu ilgas prombūtnes Lielbritānijā, kur darīts pavisam kas cits, pagājuši vien mazliet vairāk nekā 2 mēneši kopš Marta un Madari Latvijā. Doma par atgriešanos jau bijusi kādu laiku un tika nolemts, ka tas būs šīs gads. Gatavošanās braukšanai atpakaļ gan sakrit ar Krievijas sākto karu Ukrainā. Protams, bija doma, varbūt nebraukt, un mums bija tā kā, vecāki teica, nebrauciet, nav tagad droši, un to nedēļu mēs tiešām bijām tādā limbo dzīvojām. Un tad mēs gandrīz nepaspējām sapakoties, jo mēs bijām tik tālu atlikuši, bet paldies Dievam, pašā pēdējā nedēļā mēs abas dabūjām Covid. Un tad mēs nevaram iet darbu, un tad mēs tā pakojāmies. Mēs esam. Kopumā remigrācija nav apstājusies ne Covida, ne tagad kara darbības Ukrainā laikā. RTV norāda reģionu remigrācijas koordinatoris. Vidzemē gada pirmajos 3 mēnešos atgriezušies 13 cilvēki. Skaits gan var būt citādāks, jo ne visi par saviem plāniem ziņo koordinatorei. Ir pagājuši jau 3 mēneši. Ja? Tagad tās domas it kā mainās un izskatās, ka situācija ir stabila. Un atkal turpina jau plānot atgriezties tā kā vasarā tomēr. Savukārt Latgalē pirmajā ceturksnī atgriezās 11 ģimenes, jeb 32 cilvēki. Un līdz šim brīdim šis skaits ir jau vēl lielāks. Varbūt vairāk to interesi, tā kā potenciāli atgriezties, izrādā, protams, arī no Krievijas mūsu pilsoņi. Un varbūt viņiem bija tāds, tagad ir sarežģītāk tā kā izplānot savu atgriešanos Latvijā. Bet arī zvana raksta un jautā, kādā veidā sakārtot šīs visas lietas. Atgriežoties Latvijā, izvēlas ne tikai dzīvi pilsētā, bet arvien vairāk rodas interesi par iespējām dzīvot laukos. Tā savukārt novērojas remigrācijas koordinatore Kurzemē. Šie attālinātie darbi, ka cilvēks var šobrīd darīt darbu no mājām, online režīmā, un es domāju, ka un arī tā ir tā jaunākā tendence, ko es vēlējos uzsvērt, ka cilvēki šobrīd atgriežās Latvijā, un viņi strādā attālināti, vēl nosacīt savās mītnes zemēs, un arī kaut vai šeit Latvijā. Sagaidāms, ka lielāka remigrantu kustība būs vasarā, kad ierasti atgriežas ģimenes ar bērniem, lai Latvijā uzsāktu skolas gaitas. Valstis, no kurām atgriežas, joprojām pārsvarā ir Lielbritānija, Īrija, Skotija, Skandināvijas valstis, arī no dažādām Eiropas valstīm un ASV. Elīna Lapiņa, Envats Mosukovskis, RTV. Talsi līdz šim bija vienīgā pilsēta Latvijā, kurā bija 9. Maija iela. Tuvojoties pretrunīgiem datumam, pilsēta to centās labot un to pārdēvēja par Maija ielu. Taču vēlāk izrādījās, ka šādu nosaukumu neakceptē valsts valodas centrs. Šonedēļ Talsu novads lēma, ka turpmāk iela tiks dēvēta citā vārdā. Kādā? To skatieties sižetā.
9. Māja iela Talsos atrodas vienā no privātmāju rajoniem un aizvijas uz pilsētas nomali. Novadpētnieks Imants Tamsons stāsta, ka privātmājas šeit viena pēc otras sākušas parādīties pēc lielā Tēvijas kara. Tās vēsturiskais nosaukums bija Tirgoņu iela, jo vietā, kur šobrīd slējas daudzdzīvokļu nami, bijusi Grenču mūža un liels tukšs lauks, kurā iekārtots tirdzniecības laukums. Lopu tirgus šeit notika vairākus gadus, sākot ar 1930. Gadu. Un no tā laika šo ielu nodevēja par Tirgoņu ielu. Līdz 1963. Gadā, kad vietējā izpildu komiteja pārdevēja to pa 9. Māja ielu. Kad Valsts valodas centrs neakceptēja Talsu novada domas izvēlēto Māja ielas nosaukumu, jo mēnešu nosaukumos ielas nav dēvējamas, tad šonedēļ dienas kārtībā atgriezās trīs nosaukumi – Saules puķu, 4. Māja un Tirgoņu ielas varianti. Lingvisti uzskatīja, ka tieši vēsturiskajam nosaukumam dodama priekšroka, tomēr Talsu novada domas deputātu vairākums nobalsoja par 4. Māja ielu, un to Valsts valodas centrs akceptē. Jo nosaukums vienkārši Māja iela, nu tas pēc būtības neko īpašu neapzīmē. Un tad tikko ir klātas cipars, tad jau tā ir pavisam cita nozīme? Nu jā, tas nozīmē konkrētu datumu un šajā gadījumā tas, protams, ir pozitīvu vērtējums notikums, 4. Mājas kā valsts svētki, nu jā, kāpēc ne? Vienprātība Talsu novada domas deputātiem bija tikai par to, ka 9. Māja ielas nosaukums ir jāmaina. Arī par 4. Māja ielas nosaukumu bija diskusijas. Viens no argumentiem – iela privātmāju rajonā nav pelnījusi tik nozīmīgu nosaukumu. Protams, tiem cilvēkiem, kas tur dzīvo, viņi ir nozīmīgi. Bet, ja mēs paņemam plašākā, tad es teiktu, ka šī 4. Māja nozīmīga un šīs ielas nozīmīga un tomēr kopā līdz galam nesaiet. Katru dienu ielas nosaukums nemaina, un šobrīd, kad bija tā iespēja nomainīt šo ielas nosaukumu, es domāju, ka cilvēkiem jābūt gandarītiem par šo lēmumu. Man pašam gribētos, lai šis ielas nosaukums un šī iela pati būtu kaut kas īpašs Talsos. Droši vien, ka uz to mums vēl ir jāpiestrādā, lai līdz šim mērķim nonāktu, bet es domāju, ka tas ir iespējams. Es pieņemu un piekrītu. Ja doma lēm, es viņai uzticos, un man pretenzija nav nekāda. Un ideja par Saules puķu ielu jūs neuzrunāja? Nē, neuzrunāja. Kāpēc? Tāpēc, kad Saules ielu vietējie jau sāk devēt pa Sēmušku ielu. Talsu novadā ir apkopoti arī citi ielu nosaukumi, kas saistīti ar okupācijas režīmu, un tam varētu sekot nosaukumu maiņa. Piemēram, Talsos un Stendē šobrīd ir Pionieru ielas. Sanita Liepiņa, Terēze Matesone, Ģirds Grenevicis, TV9 pakalni. Tikmēr Rīgas domē šodien uzklausīja uzņēmējus, kuri vēlas iesaistīties padomju karavīru pieminekļa uzvaras parkā nojaukšanā. Vairāk uzņēmumi ir pieteikušies Rīgas domē bez maksas palīdzēt organizēt padomju armijas pieminekļa nojaukšanu. Kāds uzņēmums, piemēram, piedāvā bez atlīdzības nodrošināt pieminekļa nojaukšanas būvuzraudzību, bet kāds cits piedāvājas brīvprātīgi sagatavot pieminekļa demontāžas projektu. Šo svētdien Vācijas un Ukrainas galvaspilsētās vienlaikus norisināsies otrais labdarības maratons Save Ukraine jeb Glābiet Ukrainu. Pasākuma mērķis ir pievērst visas pasaules uzmanību dramatiskajiem notikumiem, kas notiek Ukrainā, vākt līdzekļus medicīniskā aprīkojuma iegādei un veselības aprūpes iestādēm. Labdarības maratonu tiešraidē varēs vērot kanālā RTV šo svētdien pulksteni 21:05 minūtēs. Un tiešraidē piedalīsies politiskie līderi, mūziķi, mākslinieki, sabiedriskie aktīvisti, aktieri, mākslinieki, sportisti un arī brīvprātīgie. Razum, točno paramožam. Slava Ukraiņa! Uz vairākām stundām iejusties karavīra ikdienā, iepazīt militārā dienesta īpatnības un varbūt nākotnē arī izvēlēties dienestu armijā. Latgales vidusskola jaunieši piedalījās zemessardzes rīkotās sacensībās, pildot īpašus uzdevumus, pārbaudot savas zināšanas, tehniskās prasmes un arī fizisko sagatavotību.
Pītējot laikapstākļiem, stipram lietum mijoties ar sauli, Rēzeknes novada Lūznavā ieradušies Latgales vidusskolu jaunieši, lai piedalītos militārajās stafetēs. Tās notika jau tradicionālo atvērto durvju dienu laikā, ko rīko šeit bāzētais zemesardzes 3. Latgales brigādes 36. Kaujas atbalsta bataljons. Pēc karavīru uzmundrinājuma uzrunām skolēni devās mēroties spēkiem 7 pieturvietās, iemēģinot roku gan šaušanā un improvizētas granātas mešanā, gan pārbaudot savas zināšanas par Latvijas vēsturi un pirmās palīdzības sniegšanā. Savukārt īsts fiziskās sagatavotības pārbaudījums izrādījās pārceltuve, kur bija jāpārvar ūdens šķērslis. Davai, celkšu! Tur sanās vēlās ķibeles tehniskas, bet nu, tur bija tā visu autora pagaidām. Mēs redzējām, kas jums tur notika īstenībā? Bija karabīnais stiprinās, bija par stipru saskrovēs un nebija iespējas viņu ātri atskrovēt ceļāt. Kas paliks atmiņā jums visiem varbūt vairāk no šodienas? Netīrība. Odi. Odi un netīrība. Mums iet ļoti raiti. Lielāko daļu stancijas mēs esam pirmie. Nu, pēc laikā. Un ir jautri. Kas jums vairāk patika? Šaušana. Es to paši gribēju teikt. Tad mūsu komandai vairāk patika šaušana, kā arī granātas mešana. Militārās stafetes ir iespēja kaut nedaudz iejusties karavīru ikdienā, kas nereti vainagojas ar interesi nākotni saistīt ar profesionālo militāro dienestu. Arī šoreiz vairāk uzrunātie skolēni ir apņēmības pilni nākotnē kļūt par dzimtenes sargiem. Jau skolas laikā, kad mums bija tās pirmās reizes, kad mums brauca zemes sargi un NBS, jau no tā laika man iepatikās militārā lieta un šitas vienkārši visu pastiprina to, ka ir tiešām vēl miet uz to. Iepriekšējo gadu pieredze vismaz līdz Covid-pandēmijas iestāšanās laikiem pēc šīm stafetēm vismaz interesi no skolu jaunatnes, no vidusskolu pēdējām klasēm noteikti pieauga. Tāpat karavīri atzīst, ka šāda veida pasākumi ir kā papildu komunikācija ar sabiedrību, kas jo īpaši svarīgi pašreizējos geopolitiskajos apstākļos. Manā izpratnē tas liekam viens no labākajiem ceļiem, kad mēs aicinām skolas, bērnus, jauniešus piedalīties pasākumos. Bez tam mēs arī komunicējām ar skolu vadību, ar pašvaldībām, ar citāda veida iestādēm. Aicinām viņus šeit pie mums, kur tad mēs stāstām par vienību, par vienības uzdevumiem, par drošību šeit Latgalē, ka bruņotie spēki ir gatavi rēģēt, ka bruņotie spēki ir gatavi darboties. Tā kā viņiem tas ir paredzēts. Nākamās militārās sacensības gaidāmas vien nākamajā gadā, bet kopumā šobrīd zemesardzē dien vairāk nekā 8000 karavīru. Beatrise Jakobsone, Arvis Gailums, Latgales reģionālā televīzija. Kritiska situācija izveidojusies Sosbērnu ciematos. Pārtika, degviela, dažādu speciālistu pakalpojumi un komunālie maksājumi kļūst aizvien dārgāki. Labdarības organizācija, kur nodrošina ārpus ģimenes aprūpi bērniem, lūdz ziedot. Un tematu turpina Santa Adamsone. Par pašreizējo situāciju saistībā ar izdevumiem SOS bērnu ciematā Valmierā saka, nav tādas pozīcijas budžetā, kurai nebūtu pieauguma. Lai vairāk nekā 50 bērniem nodrošinātu aprūpi, ir jāmaksā par ēdināšanu, transporta izdevumiem, apģērbu un daudzām citām ikdienišķām lietām. Komunālie maksājumi pieminētie, ja, kad tie, protams, ka tiek maksāti centralizēti, bet tie tiešām ļoti drastiski pieauguši, īpaši pozīcijā gāze, ja, ja mēs salīdzinām 21. Gada janvāru un 22. Gada janvāru, tad pieaugums mums ir par 500%. Nu, ar pārējām izmaksām šobrīd mēs tiekam galā, bet nu, redzēsim, jo arī nu, zinām ekonomisti prognozē, ka tie grūtākie laiki tieši būs uz rudens. SOS bērnu ciemata asociācija nodrošina ne tikai ārpus ģimenes aprūpi divos šādos ciematos, bet arī sniedz citus sociālos pakalpojumus ģimenēm. Ik gadu kopā palīdzības sniedz ap 1200 bērniem. Par finansiālo situāciju izsakās skaudri. Tā situācija ir ļoti, ļoti nopietna, varētu teikt, pat ļoti kritiska. Jo mēs par saviem pakalpojumiem saņemam nu,
samaksu arī no pašvaldībām, jo mēs sadarbojamies ar pašvaldībām attiecīgi, kur ģimenes ar bērniem dzīvo. Bet šī maksa par pakalpojumiem nav pietiekoša, un tāpēc, kā jau jūs minējāt, mums liela sadaļa arī ir ziedojumi, tātad sabiedrības sasaucība. Dažādām precēm un pakalpojumiem cenas pieauga, taču ziedojumi krītas. Ciematu uzturēšanai un pakalpojumu nodrošināšanai tā ir būtiska daļa. Pērn ziedojumos un dāvinājumos gan no Latvijas, gan ārvalstīm saņemti gandrīz 2 miljoni eiro. Mēs šobrīd saņemam pamatā ziedojumus Ukraiņiem, lai palīdzētu tām ģimenēm ar bērniem, kas ir nonākuši un kas ir mūsu asociācijas redzeslokā. Un te es arī gribētu teikt to, ka paldies par atbalstu un par tādu sabiedrību solidaritāti, bet otrs puses, ka lūdzu arī padomājiet par to, ka arī mūsu pašu bērniem arī ir vajadzīga palīdzība. Turklāt no šiem ieņēmumiem tiek sektas arī darbinieku algas, un arī šeit organizācija saredz problēmu. Šobrīd ir ļoti kritiska situācija arī darba tirgū, un faktiski trūks cilvēku, kvalificētu cilvēku, kas varētu strādāt bērnu aprūpē un arī tādā sociālā labklājības jomā kā tādā. Un šeit arī mēs redzam, ka izskatās, ka mēs esam spiest arī palielināt atalgojumu darbiniekiem, jo faktiski situācija ir tiešām tāda ļoti nopietna. Piemēram, SOS mammas par pilnu slodzi vidēji saņem 1100 eiro. Lai novērstu grūtības, asociācija lūks pašvaldībām palielināt dotācijas, taču arī par to nevar būt droša. Dabīgi, ka mēs arī zinām to, ka arī pašvaldībās tās naudas ir tik, cik ir. Jā, tā kā tās sarunas nebūs vieglas, bet kopēji risinājumi ir jāatrod, jo nedodies tieši bērnu labklājība, bērna veselība, bērna attīstība no tā varēs ciest. Sliktākajā gadījumā, ja organizācijai trūktu līdzekļu un pašvaldības nevarētu finansiāli palīdzēt, bērniem, kuri ciematā dzīvo ģimenes vidē pietuvinātos apstākļos, visdrīzāk nāktos meklēt citas mājas un aprūpes formu. Ziedot naudu organizācijai var ekranā redzamajā mājaslapā. Santa Adamsona, Mareks Ēķis, RTV. Jāpiebilst, ka pēdējo 3 mēnešu laikā būtiski samazinājies ziedojuma apmērs arī Ukrainas iedzīvotājiem, tā norāda palīdzības organizācijas. Un tas tiek skaidrots ar to, ka Latvijā pieaug cenas. Cilvēki izvēlas citu ziedojumu mērķi, par pirmo prioritāti vairs neizvirzot Ukrainas jautājumus. Vēl viena problēma, kas aktualizējusies Ukrainas iedzīvotāji iesaiste darba tirgū Latvijā. Piemēram, uz palīdzības organizācijas organizēto tikšanos ar diviem uzņēmumiem, potenciālajiem darba devējiem, esot ieradušies ap 30 cilvēkiem, no kuriem darba iespējas izskatījuši vien 5 cilvēki. Šogad aprīlī, salīdzinājumā ar pērno gadu, būvniecības izmaksas ir pieaugušas par 21,6%. Tas ir viens no straujākajiem cenu lēcieniem nozarē, kāds jebkad ir novērots. Būvnieki pagaidām tam galu vēl neredz, un vairāk stāsta Laura Jansone. Dati par būvniecības izmaksām liecina, ka jau pērn pasaulē mazinoties pandēmijas ietekmē visai strauji auga tieši būvmateriāla izmaksas, bet šī gada aprilī kara Ukrainā dēļ būvmateriāla cenas pieauga vēl straujāk. Būvmateriāla cenas palielinājās par 30,3%, mašīnu un mehānismu uzturēšanas un eksploatācijas izmaksas par 17%, bet strādnieku darba samaksa pieauga par 8,7%. Viena mēneša laikā salīdzinājumā ar martu cenas būvniecības nozarē augušas par 3,1%, kas ir ievērojams kāpums. Tas ir metāls, metāla izstrādājumi, kokmateriāli, kuriem ir redzamas straujākās cenu pārmaiņas. Latvijas būvniecības asociācijā RTV uzsver, ka ar šādu cenu kāpumu nozarē strādājošie pašu spēkiem galā vairs netiek. Tāpēc nozare jau kādu laiku mudina domāt par būvniecības izmaksu indeksāciju, lai uzņēmēji nenonāktu bankrota priekšā. Šī situācija ir ļoti asa būvniekiem, un būvnieki joprojām runā par to, ka ir visu laiku ļoti asi nostādīts jautājums par būvobjekta turpināšanu. Iesāktajos būvobjektos vai par būvdarbu neuzsākšanu tajos, kuri plānos tas uzsākt. Pagaidām lētāks nepaliek nekas un turpinoties energoresursu izmaksu kāpumam, pašlaik īpaši jūtams cenu pieaugums dažādām mašīnām un iekārtām. Ir būvdarbi, kur ir paredzēts izmantot lielo ekskavātoru, kuram ir jāpāršķūrē, jāpārkrāmē daudz kubikmetru grunts, un šis ekskavātors jādarbina ar dīzeļdegvielu. Dīzeļdegvielas cena ir pieaugusi vairāk kārt.
Asociācijā lēš, ka nedaudz ir stabilizējusies situācija ar būvmateriālu piegādē. Tos laicīgi pasūtot materiālu piegādes notiek pēc 2-3 mēnešiem, bet cenu var ieplānot vien aptuveni, jo tā aizvien turpina augt. Tāpēc pašlaik strādājot pie būvobjektiem ir jābūt ļoti piesardzīgiem, jo cenas ir neprognozējamas. Lauri Jansone, RTV. Atzīmējot Rundāles pils pamatakmens ielikšanas 286. Gada dienu un ieskandinot arī pils muzeja 50. Gadskārtu, pilī tikās kādreizējie tās darbinieki. Ilgadējais muzeja direktors Imants Lancmanis, kurš Rundāles pils atjaunošanai veltījis 58 sava mūža gadus, pils muzeja tapšanu salīdzināja ar karu Ukrainā, bet ar rezultātu viņuprāt kādreizējais Kurzemes hercogs gan lepotos. Baroka mākslas brīnums Rundāles pils šodien ir viens no populārākajiem turisma objektiem Zemgalē, kuru dienā apmeklē ap 3000 turistu. Par republikānskas nozīmes muzeju, kas sāka darboties 1972. Gada 1. Janvārī, Rundāles pils tika atzīta pateicoties toreizējiem Bauskas novadpētniecības un mākslas muzeja direktoram Laimonim Liepam, kas kļuva arī par pirmo Rundāles pils muzeja direktoru. Tādējādi tā tika paglābta no jau uzsāktajiem pils sadalīšanas plāniem. Mums paveicās, ka vesela rinda apstākļu mums darbojās pa labu. Tur sakrīt viss, un labi restaurātori, un pats galvenais viss tā kolektīva aizrautība. Rundāles pils muzeja izveidēja Imants Lancmanis atdevis 58 sava mūža gadus, bet atmiņā visspilgtāk esot palikusi pirmā tikšanās ar Rundāles pili. Mēs bija atbraukuši uz pili, un vienkārši zelta zāles durvu atslēga bija tāda liela piekarama atslēga. Mums pat nebija viņa jāmūķē. Vienkārši mēs iegājām iekšā un tad konstatējām, ka tik vēls, ka uz Rīgu atgriezties nevar. Un mēs uz grīdas vienā mazā skaistā telpiņā pie baltās zāles tur iznāca pavadīt pirmo nakti Rundāles pilī. Atzīmējot Rundāles pils pamatakmens ielikšanas 286. Un muzeja 50. Gadskārtu, kopā bija sanākuši vairāki simti kādreizējo darbinieku. Es sāku strādāt gadu pēc muzeja dibināšanas. Nu, ļoti interesanti izskatījās. Katrā ziņā man nebija ticības, ka mēs viņu novedīsim, teiksim, tik tālu, kā tagad viņi ir. Lai izjustu pils 18. Gadsimta šarmu, sākotnēji veikts neskaitāmas ekspedīcijas, meklējot mākslas priekšmetus topošiem interjēriem, bet vēlāk īstenot dažādi projekti. Arī 50. Jubilejas reizē muzeja ekspozīcijas papildina digitālais gids. Muzeja jubilejā pils saņēma dāvinājumu no princeses Elizabetes Bīrons, pašas gleznotu pils ilgadējā saimnieka Imanta Lancmaņa un viņa māsas dubultu portretu. Kurzemes hercoga pēcteču Bīroņa ģimene teica, ka pils sākotnējais saimnieks varētu būt lepns, kā saglabāt Rundāles pils. Tomēr pašreizējā muzeja direktora uzskata, ka darāmā pietiks arī nākamajiem 50 gadiem. Nākamie 50 gadi noteikti būs arī ražīgi un piepildīti kā iepriekšējie, bet ar jau citām lietām un citiem mēķiem un uzsveriem. Un galvenais, kas šogad būs īstenots, tas dabūs jumta remonta pabeigšana, kurai norišas pat labam pēdējais posms. Muzeja 50. Jubileja ar dažādiem pasākumiem tikšot atzīmēta visu gadu, bet septembrī atklāta muzeja 50. Jubilejai veltītā izstāde Durvis uz vēsturi. Sandra Leitāne, Andris Pahans, RTV. Šis bija RTV ziņas pulkstens 7:00, tagad laika prognoze, bet mēs ar jums kā vieredzes darba dienu vakaros vēl tiekamies ziņās pulkstens 9:00. Naktī gaidāms lielākoties mākoņains laiks valsts centrālajā daļā, kā arī Kurzemē un Latgalē vietām iespējams lietus. Gaisa temperatūra naktī būs no plus 7 grādiem Alūksnē līdz plus 10 grādiem Liepājā un Ventspilī. Dienā daļai mākoņains laiks, brīžiem uzspīdēs saule, bet gaidām arī nokrišņi. Gaisa temperatūra dienā būs no plus 11 grādiem Kurzemes piekrastē līdz plus 15 grādiem valsts centrālajā daļā.
Svētdien lielākoties debesis klāsts mākoņi, gaidāms arī lietus, gaisa temperatūra svētdien dienā no plus 10 līdz plus 15 grādiem. Pirmdien mākoņains laiks un faktiski visā valstī gaidāms lietus, gaisa temperatūra jaunās nedēļas sākumā no plus 12 līdz plus 14 grādiem. Otradien joprojām mākoņains laiks, arī lietus gaidāms, gaiss otradien iesils no plus 12 līdz plus 18 grādiem, siltākais laiks būs Bauskas pusē.